Pie Tukuma esošā lidosta Jūrmala sāka darbu 2007. Gadā. Plāni bija grandiozi. Galvenais mērķis ir nodibināt reaktīvu grupu, kas var piedalīties dažādos pasākumos un līdz ar to veicināt Latvijā aviācijas prestižu. Kā mums ir zināms, tieši šī līdzīpašnieka Konstantīna Soloduhas dēļ lidlaukam sākās problēmas ar sertifikāciju. Negatīvu atzinumu sniedza drošības iestādes. 2014. Gadā viņam principā sertifikācija tika, jeb lidlauka apliecība tika apturēta, balstoties uz likuma prasību par likumā par aviāciju par 572 prim prasībām attiecībā uz lidlauka eksploatantu īpašnieku atbilstību principā reputācijas jautājumiem, un tad 15. Gadā viņa tika anulēta. Konstantīna Soloduhas vārds iepriekš bija izskanējis saistībā ar vairākiem ieroču tirdzniecības skandāliem. 2019. Gadā viņu aizturēja aizdomās par starptautisko sankciju pārkāpšanu un noziedzīgi iegūt līdzekļu legalizēšanu. Proti, ar Soloduhu saistītais uzņēmums iespējams bija sūtījis ložmetējus uz Dienvidsudānu, ko liedz Eiropas sankcijas. 20. Gadā, būdams apcietinājumā, Konstantīna Soloduhas sniedza jaunas liecības, ka vēlējies atrisināt problēmas ar valsts institūcijām, kas neļauj uzsākt lidostas darbību, samaksājot kukuli Aigaram Sparānam, kurš tobrīd ir strādājis Satversmes aizsardzības birojā, kā iespējamie starpnieki norādīti bijušie politiķi Edvīns Inkēns un Andrejs Panteļējevs. Jā, viņi viens otru pazina, tas pats Panteļējevs ir strādājis valsts drošības iestādē, ja es nemaldos, un tad Latvija ir maza. Soloduha liecināja, ka 2013. Gada sākumā viņš Sparānam domāto kukuli 35 tūkstošus eiro esot nodevis Edvīnam Inkēnam. De facto ir zināms, ka saskaņā ar Inkēna sākotnēja liecināto, nauda bija saņemta par sižeta veidošanu tolaik viņa firmas producētajā raidījumā Jauna nedēļa, kas iznāca Latvijas televīzijā. Sakritība vai nē, taču sižets par lidostu Jūrmalā 2012. Gadā tiešām ir tapis. Tukuma lidosta tagad arī ar jaunu, aprindās atpazīstamu nosaukumu lidosta Jūrmala, jau nākamgad būšot gatava pieņemt ne tikai mazos lidotājus, bet arī starptautiskos komercreisus un kravu pārvadātājus. Tagad Inkēns intervijai nepiekrīt, taču telefonu sarunā skaidro naudas saņemšanu ar citiem iemesliem. Tas ir, toreiz bija aizņēmies no sava paziņa Soloduhas summu, mazāku par 35 tūkstošiem, lai nopirktu kameras tehniku. Turklāt aizņēmumu esot atdevis jau pēc mēneša diviem, nenopērkot tehniku, jo Latvijas televīzija lauza līgumu par raidījumu veidošanu. Jā, darbības, kas tika veikts 2013. Gadā, tad faktiski šajām darbībām papildus objektīvu pārbaudumu informāciju un pierādījumus nebija iespējams iegūt. Būtībā mēs izmantojam to informāciju, kas ir mūsu rīcībā, un attiecībā uz šīm darbībām mums nebija iespējams konstatēt attiecīgo noziedzīgo nodarījumu. Izmeklētājiem Konstantīna Soloduha sacīja, ka vēlējies dot kukuli Sparānam arī caur Andreju Panteļējevu, kurš savulaik ir strādājis SAB, bet tajā laikā ir bijis aizsardzības ministrijas parlamentārais sekretārs. 2016. Gada februārī Panteļējevs divreiz tikās ar Soloduhu Rīgā pie burgera ēstuves un katru reizi saņēma 5000 eiro. Mums ir zināms, ka Panteļējevs nopratināšanu laikā ir liecinājis, ka ir ticies ar Sparānu tirdzniecības centra kafejnīcā Rīgā un nodevis viņam kukuli 7000 eiro, taču izmeklēšanai šo pierādīt neizdevās. Tomēr atšķirībā no pārējiem Panteļējevs ir atzinis, naudu ir ņēmis, tāpēc viņam inkriminētais pārkāpums tika pārkvalificēts par tirgošanos ar ietekmi. Pērnlietu izbeidz ar prokuroru priekšrakstu. Tas bija priekšraksts par sodu, šāds soda veids bija piedāvāts, apsūdzētais tam piekrita. Soda noteica tādu, lai šis sods sasniegtu soda mērķi. Man liekas, ka tas arī bija sasniegts. Panteļējevs viņam piemēroto naudas sodu gandrīz 10 000 eiro ir samaksājis, taču izglītības ministrei, kuru konsultē politikas jautājumos, to nav teicis. Nu, Andrejs Panteļējevs, man liekas, ir viens no politikas tādiem smagsvariem, kurš redz lielo laukumu, un tas, kur viņš man palīdz, tā kā izvirzot tādus politiskos mērķus, kādā veidā to var sasniegt. Tad, zini, kā politiķiem nav tādu personīgo
kouču, ja, kas palīdz saprast, kā tajā situācijā norentēties. Vai jums ir informācija, ka viņam ir priekšas par sodu? Par sodu? Kādu sodu? Par naudas sodu. Nē. Nē. Andrejs Panteļejevs sākumā piekrīt sniegt komentāru. Tas pārstāv sīkāk komentāru, droši vien, ka no telefona sarūta. Taču vēlākajā sarakstā viņš no intervijas atsakās, kaut arī pauž nožēlu par notikušo. Es te tā filozofiski pārdomāju un nonācu pie secinājuma, ka nevēlos par šo lietu neko runāt. Tas bija sen, man šī lieta jau beigusies 2 gadi atpakaļ, un kas tur tagad notiek ar Sparānu vai kādu citu, es nezinu. Varat iegūt informāciju pa oficiālajiem kanāliem no prokuratūras, un man tur nav ko piebilst. Atvainojos par sagādātajām neērtībām. Bijušais SAP darbinieks Aigars Sparāns kukuļņemšanu nav atzinis, un lietu daļā pret viņu valsts drošības dienests izbeidza pērn februārī. Tomēr kratīšanas laikā Sparāna mājās tika atrasti valsts noslēpumu saturoši materiāli. Par to sāka citu kriminālu lietu. Pēc spiegošanas panta, kas gan neparedz sadarbību ar ārvalstīm, šovasar tiesa jau otrā instancē atzina Sparānu vainu. Sparāna advokāts norāda uz atšķirīgo likuma interpretāciju. Šobrīd krimināla atbildība nav paredzēta par valsts noslēpumu saturošu dokumentu iegūšanu, glabāšanu, pārvadāšanu, ja tam nav spiegošanas pazīme. Kāpēc Sparāna kungs paņemt šādus materiālus mājās? Atbilstoši tam, ko viņš ir sniedzis, kādas liecības. Viņš, aizejot no darba, savāca visas fleškas, kas palika pāri un paņēma uz mājām. Konkrētajā situācijā apsūdzība ir celta par valsts noslēpumu vākšanu ilgstošā laika posmā. Es uzskatu un saskaņā kriminālu likumu šī rīcība ir sodāma, tādēļ ir arī celta apsūdzība. Spriedums vēl nav stājies spēkā, taču aizstāvība pauž gatavību to pārsūdzēt.